Undam sat yam karam.
Vēsturnieks, viņš arī pasniedz baznīcas vēsturi un piedalās lielās
Strauze, redzējušie ir vakar dienkalpojums. Iesāksim šo pateicību supuri, kurā mēs īpaši lūdzamies par Antonu un Jāni, uzticot viņus Dieva žālsirdībai, lūdzot par viņu dvēseli, pievienot savus nodomus, iesāksim šo mūsu pateicības lūkšanu ar pazemību grēku nožēlu. Sacīstos visvarējiem Dievam un jums grāvi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidiem. Mana vaina vislielākā vaina. Tādēļ es lūdzu visvarāko jautru Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūk par mani kungu mūsu vīru. Lai apžēlojas par mums visiem, visvarenais un žālsirdīgais Dievs, un piedevis mums mūsu grēkus, lai mūs ievedu mūžīgajā dzīvē. Āmen. Thank you.
Thank you.
lasījums no Svētā apustuļa Pāvila otrās vēstures korintiešiem. Brāļi, Kristus mīlestība skubina mūs, kas uzskatā, ka ja viens ir nomiris par visiem, tad visi ir miruši. Un Kristus ir nomiris par visiem, lai tie, kas dzīvo, vairs nedzīvot uz sev, bet tam, kas par viņiem nomira un augšām cēlās. Tāpēc no šī brīža mēs nevienu vairs nepazīstam pēc miesas, un ja Kristu pazinām pēc miesas, tad tevi vairs nepazīstam tādā veidā. Jo kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Senais ir pagājis, un lūk, ir radies jaunais. Tie ir Svēto rakstu vārdi. Stiprinošanu, gan jau vairāk, kāpēc
nevis aizsūtīt jūru, bet pārcelties uz otru krastu ir kaut kas, kas ir dziļi ierakstīt cilvēkam. Tas ir klātesošs vecās derības vēsturē. Pārcelties pāri upē vai iet apsolītā zemē. Jēkabs, kas pārcelies pāri upē un saņem savu sūtību. Elijs, kas pārcelies pati pretī pāri Jordānas upē. Un arī cilvēka dzīve, tā var teikt, ir tāda pārcelšanās no šīs pasaules uz nākošo. Tā ir pārējai no tumses uz gaisu. Tā ir pārējai no nāves uz dzīvību, no nakts uz dienu. Tā ir arī piedzimšana, par kuru Kristus runā ar Nikodēmu. Tieši tāpēc šie vārdi pārcelsimies uz otru krastu nav vienkārši ģeogrāfiskā nozīmē. Bet lai pārceltos uz šo to krastu, un tā arī Jēzus pavēla to darīt, cilvēks šī gadiem mācīja tiek izaicināti un konfrontēti ar lielām briesmām. Būt uz ūdens, būt jūrā, būt uz galvēs ezera, kas patiesībā nozīmē pilnā mērā paļauties, jo jūra vienmēr Izraēļa tautai asociējās ar nestabilitāti, nedrošību, bet vēl vairāk vieta, kur mājo ļaunums, kur cilvēks atklāj savu nespēcību. Un tieši Jēzus pats jau ir apsēdies, iekārtojies labi laivā, un jūs dzirdējat šo Marka piezīmi, viņš ir laivas galā, tur, kur parasti atrodas laivas stūri, un viņš guļ. Viņš ne tikai guļ, bet viņš jūtas ļoti ērti, jo Marks pieņem būtiski šeit ir teikts pagalvs, bet būtiski varētu runāt, kā runāt par spilvenu, mazu spilvenu priekš galvas, tādu spilvenu, ko bieži vien lieto bērniem vai zīdainiem, un lielā mierā, pildot savu tēva gribu, esot harmonijā ar visu radību, esot harmonijā ar sevi, Kristus ir mācekļu laivā. Mēs zinām, ka Dievs neguļ, ka viņam nav vajadzīga atpūta, bet šī gadījumā tā ir sava veida ticības provokācija mācekļiem, jo viņi Dievas laikā ir dzirdējuši daudz līdzības par debesu valstību, viņi ir saņēmuši izskaidrojumu un tagad ir pienācis īstenot to, ko debesu valstības saka, pārliecināties, vai šīs līdzības ir ne tikai iesakņojušās izpratnē, bet vai tās konkrēti mēs esam likuši par savas dzīves pamatu. Iesākoties vētrai, kad viņi jūt patraudēja, kad viņi sitās jau pāri laivas malā un tās meļās pilna, mācekļi kliedz. Patiesībā dara to, ko 44. Psalmā mēs lasām, viņi sauc uz kungu, mosties kungs, tāpēc tu guli neatstāj mums. Nu šādu biblisku attieksmi viņi vēršas pie sava mācītāja. Jēzus atmostās, viņš arī nepārmet, kāpēc viņš ir uzmodināts, viņš atmosmē viņus, viņš liek norimt vētrai un vējiem. Un tas, ko viņš saka saviem mācīgiem, ir kāpēc jūs esiet bailīgi, vai jums nav ticības. Atcerēsimies līdzības par sinepju graudu, pagājušā svētdienā un līdzība par sēku, kas tiek iesēta par ticības lielo spēku. Patiešām viņi savās bēdās bija saukušos kungu un kungs viņus no ir uzklausījis. Redzam, kā tā bija svētās mīsas lūkšana, viņa bailes pāriet bībā, jo viņi atklāja Jēzu kā tādu, vairs ne pēc mīsas, ne tikai tādu kā mācītāju, skolotāju un ceļa biedru, bet viņi atklāja jau Kristu jaunā gaismā, kā glābu.
pazīstot Kristu, topam jauns radījums. Ar Kristus pazīšanu mēs tiekam ievesti jaunā realitātē. Mēs jau sākam dzīvot tā, it kā mēs būtu šī jaunajā krastā, šīs dzīves otrajā pusē. Un Dieva valstība jau ir iesākusies. Tieši tāpēc Pāvils saka, ka senais ir pagājis un lūk ir radies viss jauns. Pagājušā svētdienā mēs dzirdējām, kā Dieva vārds saka, mēs esam svecenieki, esam ceļinieki tālu no Kunga mājām. Bet šodien redzam, kā mēs kļūstam tuvi Kungam tieši ticības un paļāvības spēkā. Šodien, tagad draudzi brāļumās Kristu, lai mūsos ir šī drosme, un tāpēc laikā tā ir evaņģēliski, tad, ja mums ir Kunga bība, ja mums ir paļāvība uz Kungu, ja mēs, kā saka baznīcas tādi, savu kristības ūdeni balstāmies Kristu, esam drošībā, un savu to mēs varam uzmodināt Jēzu, esot viņa laivā, esot viņa baznīcā, kas ir arī mūsu pestīšanas un glābšanas vietu. Tieši tad, jebkurā brīdī, zinot, ka Kungs ir pie laivas stūris, ka viņš būs līdz laiku galam un viņš palīdzēs. Arī ne tikai cilvēcē, bet katram cilvēkam pārcelšanai jaunajā krastā, viņš ir mūsu cerība, viņš ir mūsu iepriecinājums un mies. Tā šodien šī vētra, kas savā veidā izprovocēja mācekļiem ticības dziļāmu izpratni, kas ļauj mācekļiem vairāk ieticēt un atklāt Kungu un no bailēm iet Dieva godbībā. Mēs zinām, ka Dieva bijāšana ir viena no Svētā gara dāvanām. Tieši gudrības iesākums ir Dieva bība. Mēs arī veicam šo ceļu, arī vairāk uzticoties Kungam
un visas pasaules vajadzības. Lūksim par mūsu pārstu Francisku, visiem bīskapiem, priesteriem un diakoniem, lai Dievs jums vada svētajā garā. Mēs tevi lūdzam, mums un Dievs. Lūksim par visiem kristiešiem, lai mēs būtu stipri savā ticībā un katrā grūtību un pārbaudību vērtā paļautos uz Dieva klādu un palīdzību.
taisnīgi, pareizi un svētīgi, ka Tev debesu un dārus mēs pateicamies vienmēr un visur, caur Tavu mīļoto dēlu, Jēzu Kristu, Tavu vārdu, ar kuru Tu esi radījis visu. Viņu Tu sūtīji mums kā labi un pestītāji, iemiesojušos no svētā gara un no jaunas dzimušu, kas pildot Tavu gribu Tev atpūdams svētu tautu, ciešanās izstiepa savas rokas pie krusta koka, lai salaustu nāves varu un atklātu augšā un celšanās godību. Un tāpēc kopā ar eņģeļiem un visiem svētajiem mēs teicam to godu, vienotā balsī sakot. Tāpēc vakariņā viņš ņēma arī biķeri
mūža cerību uz augšām celšanos, kā arī visus, kas ir miruši tavā žālsirdībā, ļauj viņam redzēt tavu vaigu. Apžēlojies par mums visiem, mēs tevi lūdzam, lai kopā ar svēto Dieva Māti jauno Mariju, svēto Jāzepu jaunās Marijas līgavaini, svētajiem apustuliem, visiem svētajiem, kas tev bijuši patīkami no mūžiem, arī mēs kļūtu mūžīgās dzīves cienīgi un varētu tevi teikt un slavēt savu tavu dāvu Jēzu Kristu.
Thank you.
Sadraudzībā ārpus baznīcas.
ir smagi, man ir ļoti, ļoti, ļoti smagi. Mēnešu noslēgumā būtu, kas ir Jēzus sirds pie tām.
Dievs dāvis pasaules pestītāju. Dievs svētais Gars. Slavu trīsvienību viens vienīgs Dievs. Jēzus sirds mūžīgi tava dāvā. Jēzus sirds jaunas mātes miesās svētā gara veidotā. Jēzus sirds ar Dievu vārdu būtībā vienotā. Jēzus sirds bezgalīgā majestāte. Jēzus sirds svētā Dieva baznīca. Jēzus sirds visaugstākā mīteklis. Jēzus sirds Dieva nams un debesu vārti. Jēzus sirds degošais mīlestības uguns kurs. Jēzus sirds taisnības un mīlestības patvērums. Jēzus sirds labumā un mīlestības pilnā. Jēzus sirds visu tiku un dzelnē. Jēzus sirds katras slavas viscienīgā. Jēzus sirds visu siešu valdniecam un vienotājam. Jēzus sirds, kurā ir visu gudrības un zinību darbums. Jēzus sirds, kurā vāno visu dievišķības pilnību. Jēzus sirds, kas tēvā ļoti labi patikē. Jēzus sirds, no kuras pilnības mēs visi esam saņēmuši. Jēzus sirds, mūžīgā pakalpa ilgošanās. Jēzus sirds, pacietīgā un žālsirdības pilnā. Jēzus sirds, bagātā visiem, kas tevi piesauc. Jēzus sirds, dzīvības un svētumā valsts. Jēzus sirds, gandarības par mūsu grēkiem. Jēzus sirds, nievām un iepildītām. Jēzus sirds, mūsu grēku dēļ satriektā. Jēzus sirds, paklausīgā līdz nāvē. Jēzus sirds, ar šķērtu pārdurtā. Jēzus sirds, visu iepriecinājumā mūdz. Jēzus sirds, mūsu dzīvība un augšām celšanās. Jēzus sirds, mūsu mīras un izlīkšana. Jēzus sirds, asiņainais upuris par grēkiem. Jēzus sirds, pestīšana tiem, kas cer uz tevi. Jēzus sirds, cerība mīstošiem tevī. Jēzus sirds, visu svēto laimību. Dieva Jārs, kas nes pasaules grēkus, saucēj mūs, Kungs. Dieva Jārs, kas nes pasaules grēkus, uzsāc mūs, Kungs. Dieva Jārs, kas nes pasaules grēkus, atžēlojies par mums. Jēzu, lai pateiksim pazemīgu sirdi. Amen.
ricordano i tuoi libri, questa chiesa che sta rinascendo. Tiešām es jums pateicos un lūkšos par jums un jūsu brīnišķīgo Dievnamu, kas man paliks arī atmiņā, ko šeit piedzīvoju jūsu vidū. Es gribu vēl mūsu vidū arī misionāri no Ukrainas un Rikards un Irina, jūs ko piedzīvēties kādās. Jums redz, tad arī mūsu ģimenes mājās. Thank you.